Sportēta komanda tādā ļoti kuplā skaitā ir atbraukusi izmēģināt kādu ļoti intriģējošu, aizraujošu sporta veidu. Varbūt sākumā tā nemaz nešķita, ja? Bet tomēr pašiem izmēģinot, uzreiz citas domas mainījās. Nu, pavisam citādāk. Azarts ir, sviedrus arī esam jau patērējuši un prieks arī, protams, ir. Un Raimonds Čilkovs, mūsu šīs dienas viesis, izmantoja iespēju, kā jau pieķert sportēt arī raidījumu sezonu uzsākot, pieminēja to, ka ja vēlaties pastāstīt par kādu sporta veidu, kādu nodarbošanos, kuru iespējams neviens varbūt pat nav dzirdējis, vai ne? Droši sūtiet e-pastus uz pieķertsportvēta@gmail.com un Raimonds tieši to arī ir izdarījis. Atsūtīja, teica, atbrauciet, nofilmējiet, pastāstiet, izmēģiniet. Mēs arī to izdarījām. Tātad, tautas bulta, no kurienes un kas tas vispār ir? Tautas bulta, no respektīvi, apvienojams lokašaušanai un tautas bumbai. Respektīvi, tautas bumbā mēs mēģinām vienu izspēlēt, otru izšaut tā kā ar bumbu, šeit ar bultām. Tāpēc arī tāds nosaukums – tautas bulta. Aizsākumus neesmu vēl izpētījis līdz galam, bet viens no lielākajiem spēlētājiem šajā spēlē ir Archery Tag. Tas ir Amerikā, viņi sāka spēlēt apmēram pirms 4 gadiem. Un viņi arī aizsākuši tā kā savas licences, kas izdala pa visu pasauli un spēlē, respektīvi, jau Austrālijā, Eiropā, Amerikā, vairākās vietās. Nu, un Latvijā tautas būtu pirmā. Nu, populārs šis sporta veids kļuva pagājušā gadā, pēc tam, kad Austrālijā uztaisīja vienu ļoti labu video. Tur parādīja tā spēle un pa visu pasauli aizgāja populārs. Un tagad daudzi cilvēki pat tur komentāros raksta, kurš tā spēle notiek, es gatavs lidot, lai uzspēlētu. Tu arī redzot to video, izdomāji to, ka vajag to Latvijā? Jā, tieši tā, apmēram. Ja pašam tā loka šaušana pirmkārt jau aizrauja arī, nu, pats šauju un spēli gribējās arī pašam uzspēlēt. Nu, nav kur uzspēlēt, nu tad jāspērk pašam loki bultas un jāsāk spēlēt. Un tad tie pirmie izmēģinājumi trusīši laikam bija tavi draugi, paziņas, radi un vispārējie. Nu jā, saicinājis pirmo spēli un ar visiem ļoti patika, protams. Tā nu pamazām tas tagad aiziet. Cilvēki atnāk uzspēlē un ir visi priecīgi. Daudz arī ir tā, kā tu saki, kad no malas varbūt nešķiet tik jautru. Un man tās meitenes arī saka, bildēs paskatījos, nu kaut kādu spēli tur viens po otru šau, bet tā, kad tu esi tajā spēlē iekšā, nu tad ir azarts, jā. Tur ne tikai azarts, tur ir stresa situācijas, kas jāpārvar tā būt arī nemaz nelien iekšā un vēl jātrāpa. Principā, nu, tas ir sports tomēr, vai ne? Tas ir sports, tur tā lieta, jā, kad arī no sākuma liekas, kad nu, es varu loku šaušu. Klasiskajā loku šaušanā jau tā ir, ka tu stāvi mierīgs un šauj uz mērķi. Bet šeit ir, nu tā ir, loku šaušana, es teiktu, ir kaut kādi 30%. 30% ir riktīgs sports, un ka tev jāskrien, jātupjās, jālec, jāizvairās. Tādā ziņā tāds ļoti demokrātisks, sportisks pasākums, kurā tu vari pats arī izdomāt kaut ko citu, kaut ko jaunu, jo pats arī sports ir jauns, tikko radies. Tur jau tā lieta, jā, mēs tagad visu kaut ko izmēģinām jaunu, un respektīvi arī tas inventārs attīstamies, jo tas tiešām ir jauns, tur, respektīvi, nu rudenī uzsāk, tur pāris spēles man vēl ir bijušas, principā varas saskaitīt tur uz vairāku cilvēku roku pirkstiem varbūt, bet nu vienalga nav daudz, un viss vēl attīstās un notiek, jā, un tur arī pasaulē tāpat arī tas viss attīstās. Gluži kā pieķert sportojot komandai, arī šiem puišiem ir pirmā reize tautas bultā. Nu kā bija, kādas sajūtas? Nu, man kā tādam oficis cilvēkam sēdojuši darbs visu laiku, bija tāds ļoti patīkam izkustēties, izvilkties ārā kaut kur, pašaudīties, jā. Dabūt arī jā, kādu bultu sev pa pakaļ, jā. Tā kā, nu, nekāda problēma. Man patika ļoti forši. Vienreiz iesaku tiešām no kādam citam. Jā, forši pārmaiņu pēc visu laiku. Kad nedēļa ir nosēdēta ofisā, tad nav slikti paskrientīt, izvairīties no šāvieniem, varbūt arī kādam trāpīt kaut kur. Bija grūti piešauties tam visam, vai nē?
Nē, nu, pirmās kaut kādas spēles, zin kā, es tā mazliet pa mazu atvilku nu, to loku, jā, un sanāk, nu, tā, ka es tu visu laiku pa zemi šaudi, tad nevarēju trāpīt, un tad mani izšaudīja. Nu, kaut kādā vidusspēlē, nu, kamēr tu piešojies, kamēr saproti, kas tur notiek, jā, kas ir, kādi tie principi, jā, kas ir tās spēles, nu, tādi trumpi, jā, ko var izmantot, tad aiziet tas tā lieta. Mm. Kas ir tas nepieciešamais, lai vispār varētu nākt un uzspēlēt tautas būtu? Nepieciešama noteikti ir vēlme izkustēties. Azarts jau būs, kad cilvēks ienācis. Nu, to, protams, ir nepieciešami cilvēki priekš mērķa un priekš komandas. Tas, manuprāt, viss pagaidām. Tā nav ne muskuļu masas svarīgas nekā principā. Atnāc un uzspēlē, ja kādu veidu cilvēku, ne? Tā sanāk? Nu, drīzāk ir nepieciešama tāda kā izturība, jo samērā ātri izdodas iztērēt tās pirmajās spēka rezerves un tad jāspēj uzturēt to turpmākajā spēlē. Jauni sporta veidi ar vien iekaro ne tikai pasaules, bet redz arī Latvijas, teiksim tā, piedāvājumu. Un jāsaka, laikam, paldies tev, ka tu esi atvedis šo sporta veidu arī uz Latviju. Ļāvis arī pieķert sporta komandai iepazīties ar to. Mēs gulām tiešām pozitīvas emocijas. Jā, varu pastāstīt, kas jums patika. Kas mums patika. Jā, parasti raidījumu vadītājiem it kā neuzdod jautājumus, bet šis ir tas izņēmums, ka laikam man ir jāpadalās ar to savu pieredzi. Sākums bija pagrūts, kamēr piešāvies, kamēr varētu to saprast. Nu, tā loka šaušana arī ir jāsaprot, kā pareizi nostāties. Tas ir tāds sporta veids tehnisks principā, jā, un tur... Bet pēc profesionālas instruktāžas, ko tu mums parādīji, nodemonstrēji, viss tapa skaidrs, atlika tikai izmēģināt 5 minūtes, un tu jau esi cīņas karstumā un esi visu aizmirsis. To, ko izmēģināji, jā. Visas drošības instruktāžas ir aizmirsta, kā tik trāpīt. Bet tu, vīri, jā, tas azarts ņem pār sevi, un jā, lielisks veids, kā pārbaudīt sevi stresa situācijās. Tiec galā vai netiec, jo tev ir jāmēģina trāpīt un tev atkal mēģina trāpīt. Jā, pieķert sportveidu skatītāji, ja jums iepatīkās tautas būtu, kāpēc ne, var izmēģināt. Mēs arī esam tomēr raidījumu ietvaros savu moto arī izveidojuši izveicināt sporta pasauli, ne? Tieši tā. Paldies tiešām vēlreiz par to, ka tautas būtu arī parādīsies Latvijā. Atliek tikai mēģināt un darīt un trāpīt galvenais. Paldies, pieķert sportojot par to, kad stāsta par sportu. Esam vēl vienreiz pierādījuši, ka sporta pasaules izaicināšana nav nekāda kodola fizika. Atliek izvēlēties savu tīkamo sporta veidu un iesaistīties. Un pārējais jau viss nostāsies savās vietās. Tāpēc izaiciniet sporta pasauli un, protams, esiet sportiski un aktīvi. Tiekamies jau nākamajā reizē. Atā!